Bet sāksim ar tematu, kas skar katru. Pēc ierosinājuma diskutēt par nodokļu celšanu, koalīcijas kolēģi finanšu ministru Andri Vilku nekavējās saukt par bezatbildīgu. Tomēr jau tagad valdības deklarācijā nodokļu tēma skārta pat vairākos punktos. Un skatoties kopumā ir pamatots jautājums, ja nodokļi netiek celti, kur politiķi ņems aptuveni miljārdu eiro. Tai pašā laikā Latvijā joprojām būt bagātam maksā maz, bet nabagam dārgi. Temat pētīja kolēģis Matīs Arnicāns. Līdz finanšu krīzei labais tons Eiropas Savienībā bija mazināt augstākās nodokļu likmes strādājošajiem. Pēdējos gados tendence bijusi pretēja. Zviedrijā, Dānijā un Beļģijā labi apmaksātajiem ir jāatdod pusi no saviem ienākumiem. Latvijā nodokļu likme ir plakana, visiem vienāda un uz pusi mazāka. Sanāk tā, ka zemi atalgotajiem nodokļus atvelk no mazākas algas daļas, jo ir neapliekamais minimums, bet uzņēmējiem strādnieks bez bērniem, kas pelna zem vidējās algas, prasa 40% no kopējām darba spēka izmaksām, tikmēr Kiprā tā ir desmitā daļa, Īrijā piektā. Citur arī PVN pārtikai ir zemāks vai nav vispār. Kapitāla nodokļi ir zemi valstīs, kur kopumā ir neliels nodokļu sloks, un Latvija nav izņēmums. Piemēram, nekustamo īpašumu biznesā ir jāmaksā 15% no peļņas. Savukārt, Eiropā vidējais rādītājs ir augstāks, un Francijā, Vācijā un Maltā kapitāla apliek ar 30%. Kopējais nodokļu sloks pret iekšzemes koproduktu Latvijā ir viens no zemākajiem Eiropas Savienībā, un tas turpina rūkt, jo ekonomika aug straujāk par ieņēmumiem. Tas bija iemesls finanšu ministram sākt runāt, bet viņa partijas līderi šos paziņojumus nosauc par bezatbildīgu cilvēku baidīšanu. Solvita Āboltiņa uzskata, ka nodokļi nav jāceļ ne tagad, ne pēc vēlēšanām, neraugoties uz to, ka starp valdības deklarācijā ierakstīto vēlamo nodokļu slogu un drīzu realitāti pazudis apmēram miljards eiro. Es piekrītu šai proporcijai, un šī proporcija ir pareiza, bet pateikt to, ka vienīgais risinājums ir nodokļu pacelšana, lai mēs šo proporciju saglabātu, tam es nepiekrītu. Tad jūsu pozīcija ir, ka vairāk nodokļus var iekasēt tikai samazinot ēnu ekonomiku? Mana pozīcija ir, ka tas nav viens pasākums. Ēnu ekonomika ir šobrīd viens no acīm redzamākajiem, šobrīd ekspertu minētājiem. Pēc šī paziņojuma tas ir bijis, kur ir tā kā veikti pētījumi, un kurā eksperti ir iznākuši šobrīd publiski ar šādu paziņojumu. Es neuzskatu, ka tas ir vienīgais, jo, manuprāt, mērķis bija palielināt ienākumu masu mūsu valsts kasē. Un tam var būt vairāk risinājumu. Tā skaitā var būt arī kādu nodokļu pazeminājumu. Neviena valdība to nav izdarījusi ne Latvijā. Es šaubos vai kādā no blakus šo valstīm simtiem miljonu tulīt un tagad paņemt ārā no ekonomikas. Nodokļu politika mums ir jāpārskata, jo es nedomāju, ka Latvijas sabiedrība būs gatava dzīvot ar tik zemu nodokļu slogu 25% pēc diviem gadiem. Tad mums arī būs liela vilšanās daudzās jomās un gan algas būs neadekvātas, gan cilvēki brauks prom. Tas jautājums ir atklāts. Patiesībā valdības deklarācijā skaidri un gaiši rakstīts. Kompensēsim darba spēka nodokļu slogu samazinājumu ar patēriņu un īpašumu nodokļiem. To Latvijai rekomendē arī Eiropas komisija. De facto aptaujāti ekonomisti ir vienisprātis. Pirms ķerties klāt likmēm, jāuzlabo iekasēšana, bet nodokļu celšana nedrīkst pasliktināt Latvijas konkurētspēju. Tādi netieši nodokļi, piemēram, nav vēlams paaugstināt nekāda gadījuma. Un tiešām jebkura saruna par nodokļu celšanu ir jābūt par to, kā paaugstināt tieši nodokļus, proti, kā paaugstināt nekustam īpašumu nodokļus, kā paaugstināt kapitāla pieaugumu, kā paaugstināt dividendu nodokļus un tā tālāk. Ja jums ir 10 dzīvokļi, kuri vispār ir tukši, un jūs lietojāt vienkārši, lai spekulētu mājokļu tirgu, tad noteikti jums ir jāmaksā lielus nodokļus. Personally, there's no doubt that I would rather prefer that this country someday started thinking about something like property taxes. Es bez šaubām gribētu, lai šī valsts kādu dienu sāktu domāt par īpašumu nodokļiem. Šie nodokļi pašlaik ir tuvu nekam, tos ir viegli iekasēt, tos nevar noslēpt. Es gribētu redzēt, lai mazinās darba spēka nodokļi, jo tie ir slikti konkurētspējai. Šāds solis palīdzētu izvairīties no algām aploksnēs. Tātad liederīga šai valstī būtu pārēja no darba spēka nodokļiem uz īpašumu nodokļiem. Kādus nodokļus un kādā apmērā celt, finanšu ministrija pati nepiedāvās. Līdz vēlēšanām diez vai politiķi ministrijai to arī lūgs.
Jaunas izmaiņas nodokļos no nākamā gada nepieļāja, bet ja pastāv vispārējs uzskats, ka darba spēka nodokļa jāmazina, tad skaidrs, ka ieņēmuma kritums ar laiku būs jākompensē. Un pareizi ir par to runāt, nevis mēģināt apklusināt ministru, jo straujiem soļiem tuvojas Saeimas vēlēšanas.